Nu čau! Šodien ir 11. aprīlis un precīzi pirms gada es devos pusotru mēnešu ilgā ceļojumā. Jau pēc pavisam īsa mirkļa šajā video redzēs pirmo epizodu braucienu uz Maltu. Taču, kā jau jebkuram sevis cienošam stāstam, arī šim ir nepieciešams priekšvārds. Tāpēc, pavisam īstumā. Viss sākās nedaudz vairāk kā pirms gada, kad no Rīgas Stradiņu universitātes devos Erasmus praksē uz Valensiju. Tur nonāca tādā nelielā mārketinga aģentūrā, kas nodarbojās ar visu, ko izņemot mārketingu. Un kā viens no viņu projektiem bija doties tādā kā vēstneša misijā, pārstāvot vienu no šīs aģentūras programmām un tātad piesaistīt klientus. Nu, laikam jau nav jāliek minēt, kurš bez baigi lielās domāšanas nolēma pieteikties un Tānu sakrāmēja somu nedēļas laikā bija gatavs doties pretim nezināmiem. No priekšnieku puses tika precizēts, kur jābūt, kad jābūt, vispārējais, kā tiek saplānot loģistika, kurā brīdī es esmu, kurā vietā un ko es daru ar savu brīvo laiku, tas viss bija manā pārziņā. Tad lūk, šis ir tas, kas no tā sanāca. Brīdās! Pirmā brauciena diena, vēlreiz vien esmu Valencijā, viss kārtībā. Kā tā ziņā notiek pirmais kustēšanās process, dodamies uz lidostu, protams, kā parest kavējumu, cerams, ka uzreiz paspēsim. Backseat, feeling like a charter plane. Bumpin' silk the shocker, charge it to the game. Paint dripping like I'm whipping marmalade, bro. Look at the way that I'm shining. I don't be checking the mileage. She said, how much is that rollie? I said, don't worry, I'm timeless. Nu ko, pirmais lidojums, kā saka, veiksmi. Noslēdzies, nosēdies. Es esmu Maltā, dodos savu poslīti. Sliemā konkrētajā vietā, ja? Un pirmās nakts mājas mums izskatīsies šajā. Ar sēnē līdzīgi buļķi. Ko var iepāst sazin kur? Trīsvietīgā istabiņa. Tu ir tā neko! Līgs mānzes te. Izies pastīsies kas laukā. Tu ir tā neko! Kādas mājas, jā? Tur ūdens, tu līdās aiziesim. Reku, reku, šitā izskatās, ka cilvēks pasaka priekšniekam, ka viņš šodien strādās no mājām. Savā turpmāko sešu nakšu apnišanās vietā esmu iečakojies mantas nolikts. Nav tā, ka baigi daudz vietas, nav tā, ka baigi labas maršo, bet ar to visu var sadzīvot, jo... Alo, esi Maltā! Viens no laikam pašiem tradicionālākajiem našķiem, kas viņiem šeit ir nu, maizīts ar nosaukumu pastīzī. Nu, principā pīrādziņa parastie, jā, tā kā, bet tā ir pieejama 40-50 centi, ja gaļiņi vienkārši sieriņi, tā kā ļoti labs variants, ja esat Maltā. Vēl viena lieta, ko svarīgi Maltā ņemt vērā, ka viņiem šeit nav parastās rozetes, viņiem ir šīs te dīvainās, jā, rekušīdās tajā trīs zariem. Līdz ar to nepieciešams pārveidotājs. Bet netik strauji, skatās joku. Reku, ja pacenšās, ļoti labi var dabūt iekšā arī pārasto. Starp citu.
viena no lietām, ko es vēlos īstenot šī te izbrauciena laikā, ir nu, tāda veida kā apņemšanās, attīrīšanās, jo ņemot vērā to, ka Valencijā sanāca diezgan nokaltūrēt ar tā veselīgā dzīvesveida piekopšana. Tad šeit plāns ir sakojuši, ka katrā no galamērķiem es vēlos noskriet maratonu. Nevaru es noskriet īsti 42 km vienā piegājienā, bet plāns ir, respektīvi, katru dienu smūku 5, 6, 7, 8 km noskrienot, nu tā tie 42 arī varētu savākties, tā kā tīri tāda rītrosmīta. Tad pie tās arī ķermies. Labi. Īrāš bēgu, bēgu vēl, privalos uzķēt, kol neišti pēmiņu, jē, šādāk šoki, šoki vēl. Zini kā, ja pēdējo divu mēnešu laikā vienīgā skriešanas reize, kas ir bijusi, ir 5 minūtes mums veikala aizvēršanas pēc 2 eiro vīnu, tad tos 8 km pirmajā dienā jūt. Un es zinu, ka tā sešpaka jau tur arī veidojās kaut kur apušā. Tā kā tā, 8 km noskait, vēl 40, nē, kā sanāk, 34 palikuši. Šī ir nu jau trešā diena Maltā, un šodien plānā haiks pa salas rietumu galu, aptver 15 km gājiens plus mīnus kaut kā tā, bet pirms tam līdz turienai ir jānokļūst ar autobusu, un par autobusiem runājot, šeit tā sistēma ir tāda, ka tie autobusi nu, nav tie paši laicīgākie, līdzīgi kā es, viņš var atnākt laikā, viņš var atnākt 10 minūtes ātrāk, viņš var atnākt pusstundu vēlāk, viņš var vienkārši neatnākt, tā kā ar to ir jābūt uzmanīgam. Runājot par cenām, eiro 50 par biļeti vienā virzienā, biļeti derīgi 2 stundas. Ja jūs palikat šeit, piemēram, nedēļu, tad vienīgi var ņemt kārtu pa 21 eiro un braukāt krustu šērsu bez galvas sāpēm. Tā, sorry. Tas, par ko es runāju pirms mirkļa, tieši tā arī piepildījās, jo autobuss atnāca ar aptuveni 5 minūšu nokavēšanos kaut kā tā, kas nav tas rakākais, bet viņš ne tikai vienkārši atnāca, bet viņš arī aizgāja, jo viņš bija pārpildīts un viņš nemaz neapstājās un nedēvi iespēju viņām mēģināt iekāpt. Līdz ar to doma bija doties uz sākumu pieturu, lai paspētu uz nākamo autobusu un mēģināt trāpīt tajā, bet jau pēc pusotras minūtes nāca vēl viens šī tā maršruta autobuses, kurš laikam bija atsūtīts kā backup autobus vai kaut kas tāds, es nezinu. Bet jā, kurš nemaz nebija ieplānots un nebija grafikos, tā kā Maltas transports. Savu veidu izaicinājums. Pēc stundas drusciņ vairāka ilga brauciena esmu ieradies pilsētiņā, ja vietā nosaukam Gadija, un gājiens var sākties. Vairāk staigāšanas, mazāk runāšanas. Kont e jat fel bet has mait zeu shne sa yet ta kau ke no chetta o carmen a plana al shur shin e pot yau tak la na le ke no alo an in zum mo tat nein will um sei er nei to lil kom la le shmen no man se jay Un gājienam uz otru pusi ejot jau, nu tādā ziņā, ka likās, ka pa maz nostaigāts, esmu nonācis līdz nevienai citai vietai, kā oriģinālajam 80. 90. Gada filmas Papais filmēšanas laukumu, ja Papai ciematam. What am I? I'm Papai, the sailor. And I am what I am, what I am, and I am what I am, and that's all that I am, cause I am what I am. You got it? I think so, yeah. The next day. Vēl viena diena Maltā ir iesākusies, un arī šajā dienā esmu nolēmis atvēlēt sev piedarošo laiku šajā vietā. Vienai tādai kārtīgai pastaigai. Šajā reizē vairāk gar pie jūras zvejnieku pilsētiņām. Sāku Maskaraska kaut kādā tādā. Un došos līdz vēl vienai pilsētai uz Emburtu. Tā kā staigājāmies un skatāmies, ko daba šai galā labu mums sagādājies.
Mil-ġungla ġejta un Malta għaliex smajt il-Maltin. Il-frott joħobbu ħafna imma l-aktar il-frott bnin. Mani zin kādra aiza? Ka tas tumšums tūlītās nāks pāri. Līdz ar to šajā brīdī ierodas jautājums un tāda diskusija iekšējā sevi, vai izmantot šo te pajumti, kas atrodas okeānu malā, vai arī cerēt vēl vairāk, ka tas lietas vispār neatnāks. Jo nu, tuvāko pāris kilometru laikā noteikti, ka šādas te izdevības vairāk nebūs. Eka būšana pa optimistu, šad tad, nu, respektīvi lielāko tiesu dzīvē, arī atmaksājās lietas šeit, kā ir pārgājis pāri vai pārgājis garām, un re, kādu vietiņu esam atradis. Namato oč, aš frota sustanciju zaulit apdek kur zidā, te prova kem te prova zgurli atmati dritā. Banana, banana, leunis far utvīla muš hazīn. Banāna. Es neteiktu, ka esmu izvēlējis pašu civilizētāko ceļu pasaulē, tad varētu kāds vīriņš, kas iet pa priekšu ar izskapt, bet nu pasties uz skatiņu, jā? Vai man dieniņa. Viena no noslēdzošajām vietām, gar kuru šodien ved mani ceļi, ir šis te, ja nemaldos, sētā Pētera baseins. Skaista vieta un vēl jau skaistāk tie idejā. Jo es iedomājos, kādu dienu, ja es izdarīšu kaut ko gan nopelniem bagātu, es negribu, lai man uzceļ pievienāku, lai kaut ko tādu. Pirmais ir tavā vārdā nosauc dabiski izveidojušos baseinu, kurā cilvēki var sauļoties, peldēties, lekt no klindīm vai neko ko ievīnoties. Nu jā, nu tā, nu, baudīt dzīvīt. Tā kā, ja nu kas kādu dienu, Emīla Gata Liepiņa baseinu lūdzu, jā? What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage. Tā, lūk, aiz muguras esot ne tikai šīm te zvejnieku laivām, bet arī aptuveni 20 km pārgājiena. Šiet, ka mans šīs dienas galamērķis Marsaks kloka, ja es viņu izrunāju pareizi, lai man piedod visi Marsaks klokieši, nu ir sasniegta skaista vietiņa, skaistam pārgājienam, skaistā svētdienas. Dienā. Paldies, Malti, par šo piedzīvojumu. Paldies, ka jums ka devāties tajā kopā ar mani. Un līdz nākamai reizei. Atvedoties no Maltas, es uz laiciņu atvedos arī no vēl vienas, nu vismaz manai sirdī, tuvas lietas. Līdz ar to šajā brīdī emocionālās pārdomas. Emocionālās pārdomas. Man kā cilvēkam, kas ir nu, dzimis un nu, dzīvojis jūras un ūdeņa tūmā, un arī vienmēr, kad ceļoju, tiecos būt kaut kur lielo pēļķu netālumā. Jā, tie ūdeņi kaut kādā veidā ir sirdī ārkārtīgi tuvu un ārkārtīgi mīļu, un kaut kas viņos pievilkt cilvēkiem, mēdz pievilkt beži, cilvēkiem mēdz pievilkt pļāvas, vēji, skatīties uguns, kurā, piemēram, tās viss ir ļoti skaistas lietas. Es no cilvēkiem, kam vajag būt pie ūdeņiem. Diemžēl šajā brīdī mans maršruts tālāk paredz to, ka man ūdeņiem uz pusotru mēnesi, ne pusotru mēnesi, mēnesi ar 10 dienām, teiksim tā, ir jāsaka ardievas. Tā kā Malta, paldies, Vidusjūra, līdz vēlākam!